Nu, var sakot, zin, pēdējā dienā es reāli šokā pa to taizem. Nu, var sakot, atbraucu uz Bankoku, visi jau tā kā, zin, kāda apmēram uz lidos tūlu brauks mājās. Manējā, zin, Lauvens saka, nu aizi uz to masāžu, nu, zin, kā taizemē bijis, nav bijis masāža. Es saku, ai, nē, nu, man nepatīk, zin, kā, nu, tur grābstās svešs ķetnes, zin, kā, gar ķermeni. Es saku, nē, nē, nu, es neiešu aizi, tu. Viņi saka, nē, riktīgi labi, zin, atslābin, un tā. Nu, labi, ir, zin, pierunā, es tagad, davai, nu, aizies uz to masāžu. Nu, un tagad aizies, zin, tāds paskatos, tāds pieklājīgs, zin, salons, jā, nu, davai, aizies uz to masāžu. Aiziet, jā, nu, zin, kā nav dārgi, labi, ir, nu, davai, zin, tāds patīkams, zin, tāds sievietes sagaida kaut kādas 5 gabals. Un tagad viens saka, nu, davai, nāc iekšā, zin, tāds kabinetiņš. Un tagad šī saka, nu, davai, ģērbies nost, es saku, nē, man nepatīk plikam, zin, kā svešs acis vēl tur tā. Es saku, davai, ja visām drēbēm masē, viņi saka, nē, nē, nu, nav darīšana, var sakot, ar visām drēbēm, nu, jāģērbjās nost, nu, apenis var atstāt, jā. Nu, zin, nu, man nērti, zin, kautrīgs puists, nu, bet labi ir, nu, zin, noģērbjos, nu, tā kautrīgi noguļos. Nu, un šī sāk masēt, nu, viņa masē, nu, ir labi, jā, ir labi, zin, kā atslābina, tiešām viss okay. Un jau tā kā masāžu uz beigām, un šī man saka, vai es, zin, negribu šito happy ending, nu, tā kā priecīgu nobeigumu. Nu, protams, nu, kāda jēga man masēties, ja, zin, kā es priecīgs nebūšu beigās. Saka, jā, protams, nu, es gribu būt priecīgs beigās. Šī, zin, tā jokaini pasmaidz, zin, tagad brītiņu pamasē. Es jūtu, ka, zin, kā viņas roka manai zapenēm un man dandāls atķer roka. Ei, tu dirsti, es zin, ka es viņai uzreiz kāju pa grudok, zin. Šī tur kviekdam nokrīt, saskrien tās iekšā, pārējās četras kaut ko kliedz, zin. Ķerās pie gaus, kaut kādu vien man gar roka ķerās, es arī kliedz, zin, ka. Es šokā, zin, ka manai jau dandāli aiztiek kaut kādu svešu sievieti, es vēl vienai, zin, kā relkonu pa jibaļņik. Ieskrien puišels iekšā arī, zin, kā kliedziens sadzirdējis, tas arī noguldītās divas, nu, to piekto mēs arī tur paspērām malā, riktīgi mukām projām, nu, šis nav normāli, zin, kā, šis nav normāli. Nu, vod, sakot, var sakot, tagad atnāca, zin, uz viesnīcu rokas trīts reāli, tūlīt, zin, kā, bišķi atgūsies, ies policijā iesniegumu rakstīt, nu, kas šitā bija riktīgā hērņa.